Dažas minūtes pēc 9:00 saimes sēde vēl nav sākusies, jo visticamāk deputāti izmanto brīdi, lai saprastu, būs vai nebūs balsis Stambulas konvencijas pieņemšanai. Likumprojekts darba kārtībā tika iekļauts kā pirmais, un iepriekš bija skaidrs, ka konvencijas pieņemšana raisīs plašus viedokļu sadursmes. Šis dokuments ir kļuvis par simbolu, diemžēl par politisku cīņu simbolu, nevis par simbolu cīņai par cilvēktiesībām un pretvardarbību. Katra lielā vēsturiskā lēmuma priekšvakarā ir sastopami cilvēki, kuri aicina līderus nespert soļus, saglabāt esošo status quo, varbūt pat atgriezties vecajā, labajā, kaut kādā kārtībā. Pret konvenciju iebildu visu opozīcijas frakciju deputāti. No tribīnes izskanēja, ka dokumenta ratifikācija apdraud tradicionālas ģimenes modeli un bažas, ka skolās tiktu mācītas svešas vērtības. Galvenais, lai ir seks, lai zina, ka principā vērtību vairs nav. Maini partnerus, mēģina viss kaut ko, lai izmēģinātu 111 dženderus dažādus, nu tad cik partneri ir jāatrod. Šeit Rīgas kastītēs dzīvojošie Stambulas konvencija, laikam šķiet kāda panacēja, kā sadalīt mājās to vienīgo smago pienākumu. Kurš tad iedarbinās to traukmašīnu? Bet redziet, es esmu vecmodīgs, un vecmodīgu stereotipu varā, bet man nekad nav nācis prātā sist sievu. Vai ja jūs dzertu ūdens glāzi, ja zināt, ka tur ir piliens indis, vai jūs to patiešām dzertu? Man likās, ka jebkurš normāls cilvēks ir pret vardarbību. Un mums Latvija ir likumi. Mums nevajag nekādas ārzemes konvencijas. Deputāti par konvencijas nepieciešamību centās viens otru pārliecināt 5 stundu garās debatēs, pēc kurām sekoja balsojums par konvencijas pieņemšanu pirmajā un vēlāk arī galīgajā lasījumā par 51 deputāts. Balsojums pārsteigums nenes. To atbalstīja visi koalīcijas deputāti, izņemot Alīnu Gendeli, kuru pārstāv Latgales partiju un strādā Jaunās vienotības frakcijā. Viņa iepriekš bija informējusi frakciju, ka balsojumā nepiedalīsies un saņēmusi atļauju nebalsot. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.